Rīts vēl visai dzēsters, gaisa temperatūra lielā daļā valsts plus 6, plus 11 grādi, debesīs mainīgs mākoņu daudzums un nokrišim patreiz netiek novēroti, bet dienas laikā gan Latvijā vietām īslaicīgi uzlīs, tomēr būtiski šie te nokrišņi sausumu Latvijā nemazinās. Dienas laikā mākoņi mīsies ar sauli, vietām tātad gaidāms īslaicīgs lietus, bet gaisa temperatūra valstī šodien sasniegs plus 15, plus 21 grādu. Un vēsāks būs gan Kurzemes piekrastē, gan arī Vidzemes rietumkrastā. Vējš šodien lēns līdz mērens. Arī galvaspilsētā bez būtiskiem nokrišņiem gaisa temperatūra šodien dienā sasniegs plus 18, plus 20 grādus. Un tālākās dienas lielas izmaiņas laikapstākļos nenesīs. Saulaino brīžu būs gana daudz, tikai otrdien dažviet nedaudz uzlīs un gaisa temperatūra naktīs plus 2, plus 10 grādi, bet dienu laikā lielā daļā valsts plus 18, plus 23 grādi un nedaudz vēsāks būs vienīgi.